Par tiesisku un taisnīgu Latviju, par cieņpilnu un iekļaujošu sabiedrību. Tie ir principi, par kuriem savas prezidentūras laikā soli iestāties valsts prezidents Edgars Rinkēvičs. Dodot svinīgo zvērestu, viņš šodien stājās valsts prezidenta amatā un pārņēma Rīgas pils atslēgas. Par inaugurācijas dienas pasākumiem turpina Madara Līcīte. Līdzšinējais ārlietu ministrs Edgars Rinkēvičs šodien Saeimas namā ienāca vēl kā jaunievēlētais prezidents, jo tikai pēc zvēresta došanas stājās spēkā viņa pilnvaras nākamajiem 4 gadiem. Es zvēru, ka viss mans darbs būs veltīts Latvijas tautas labumam. Būdams jau valsts prezidents, Rinkēvičs uzrunāja Saeimu uzsverot, ka Latvijai jābūt gan tiesiskai, gan taisnīgai, turklāt ne tikai abstrakti, bet arī konkrētās situācijās. Viņš solīja savas prezidentūras laikā iestāties par tiesisku un taisnīgu Latviju, par tautas labklājību, par iekļaujošu un cieņpilnu sabiedrību. Valsts nevar funkcionēt tikai no spēka vai juridiskā formālisma perspektīvas. Ikvienai valsts amatpersonai ir jāmaina savu attieksmi un tiesiskā apziņa. Mums ir jābeidz apsēstība ar procesu, instrukcijām un paragrāfiem un jāorientējās uz rezultātu un atbalstu noslīd cilvēki. Prezidents arī atgādināja, ka Krievijas karš un genocīds Ukrainā ir radījis jaunu skarbu realitāti. Viņš solīja, ka Latvijas ārpolitika un drošības politika būs nemainīga un turpinās atbalstīt varonīgo Ukrainas tautu tās cīņā par brīvību līdz Ukrainas galīgai uzvarai. Valsts prezidentam stājoties amatā tika pasniegti arī augstākie valsts apbalvojumi. Svinīgā solījuma došana klātienē vēroja bijušie Latvijas valstu prezidenti, premjeras, ministri, kā arī diplomātiskā korpusa pārstāvji. Pēc svinīgās ceremonijas Rinkēvičs nolika ziedus pie brīvības pieminekļa. Dienas vidū atskanot fanfarām, vēl pēdējo reizi par Rīgas pils vārtiem iznāca bijušais prezidents Egils Levits, lai nodotu Rīgas pils atslēgas nākamajam pils saimniekam. Pēcpusdienā par godu Rinkēviča inaugurācijai Rīgas pilī notika svinīgā pieņemšana. Uz to tika aicināti agrākie valsts prezidenti, bijušie premjerministri, deputāti un pilsētu mēri. Viesu vidū bija sabiedrībā zināmi ļaudis. Rīgas pilī šovakar bija aicināta ap 1400 viesu. Madara Līcīte, Olavs Peršavits, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.